Jau drīzumā Latvijas labākie sportisti dosies valstu pārstāvēt Tokijas olimpiskajās spēlēs. Tas tika plānots jau pagājušajā gadā, bet pandēmijas dēļ tika pārcelts par gadu uz priekšu. Liels prieks, ka no mazās Ziemeļkurzemes pilsētas Ventspils uz olimpiskajām spēlēm dodas 5 sportisti un arī viena tiesnese. Šis fakts nepalika nepamanīts arī domas pārstāvjiem, tādēļ slēgtā pasākumā sportistiem tika vēlēti labi ceļa vārdi un veiksmīgi starti. Katra sportista sapnis un augstākā virsotne, jo tieši olimpiskajās spēlēs ik viens no jums gatavojas un vēlas parādīt vislabāko sasniegumu, tā parādot, lepojotos, popularizēt savu valsti un arī, protams, savu pilsētu. Šķēpmetē Madara Palamēka olimpiskajās spēlēs piedalās jau 3. Gadu. Kvalifikācijas starts ir paredzēts viņai 3. Augustā, savukārt jau 6. Augustā fināls. Jo tuvāk nāk datums, kad būs jāstartē olimpiāde, es domāju, mēs jo satrauktāk un priecīgāk īstenībā tāds patīkams satraukums, jo beidzot tas tiešām notiks, jo tiešām likās ļoti ilgi gaidījām. Bet ir ko vēl pastrādāt noteikti katram sportistam un ir ko vēl sagatavoties. Madarai īpaši rituāli pirms došanās startā nav. Vairāk pieturs pie savām sajūtām. Šo olimpiādu ļoti gaidīju, kad es biju gadus atpakaļ Tokijā. Es braucu garām šai reklāmē, ka Tokijā plānojas būt 2020. Gadā olimpiādu. Es domāju, ka es jau būšu jau beigusi sportot un noteikti man būs kaut kādi citi ceļi dzīvē ievirzījušies. Bet, lūk, es esmu šeit un es esmu ļoti priecīga un īstenībā šī trešā olimpiāda man ļoti, ļoti to noteikti gribu aizvadīt ar prieku un saviņojumu. Jau 3. Reizi olimpiādē startēs arī Artūrs Plēsnieks. Viņš iepriekš Rio spēlēs iegūja 8. Vietu, bet Londonā 7. Kopā ar Artūras varcelšanas sporta veidu dosies pārstāvēt arī Ritvars Suharevs, kuram šīs būs tikai pirmās olimpiskās spēles karjeras laikā. Kopā ar viņiem arī dosies abi treneri Viktors Čerbatiks un Eduards Andruškēvičs. Debitantu vidū arī Kārlis Lasmans, kurš pārstāvēs 3x3 basketbolu. Kārlis stāsta, ka satraukums mazliet ir, bet tas ir normāli. Tāds ir pirms katrām sacensībām. Mēs braucam uz olimpiskajām spēlēm, kā arī uz jebkurām citām sacensībām sasniegt tos augstākos mērķus. Nu, es domāju, tādai arī domai jābūt ir visiem sportistiem, nu, tad arī viss izdosies. Pirms došanās startā man ir standarta rituāls ieliek austiņas ausīs un uzliek savu mīļāko muzonu, teiksim tā. Un tad jau, kā saka, tas viss aiziet kā pa upīti līdz mača sākumam, līdz tiesnešu švilpiem, un tad jau mēs sākam augt. Nu, ka teoretiski tas ir vienkārši noskaņojos ļoti un ieeja tā saucamajā zonā savā galvā un maksimāli koncentrējos spēlē. Neko īpaši tādu nedara zeķis, vienādas nevelk un nevis vienāds, bet viens tās pašas deķis nevalka uz katru spēli, tā kā viss ir tādā ziņā neesmu aņticīgs. Kārlis nāk no sportiskas ģimenes, tāpēc arī tas ir viņa lielākais atbalsts. Vēl debitantu vidū ir arī soļotājs Ruslans Smolonskis. Saviļņots, teikšu tā. Esmu ļoti priecīgs par to, ka varēšu piedalīties olimpiskajās spēlēs, jo tas ir mans mūža sapnis sportā. Tas ir priekš manis, tas ir ļoti augsts sasniegums sportā un visi sagatavošanā darbi notiek, lai veiksmīgi nostartātu olimpiskās spēlēs. Ruslans sportā ir jau kopš 7 gadu vecuma. Uz Ventspili pārcēlās 2015. Gadā. Toreiz bija plāns mēģināt kvalificēties arī Rio olimpiskajām spēlēm, bet nedaudz līdz tam pietrūka. Cīņa turpinājās un nu mērķis ir sasniegts. Ruslans starts pēc Latvijas laika ir 5. Augustā 23:30. Es ceru, ka jūs visi skatīsieties mani. Uz olimpiskajām spēlēm kā tiesnes dosies arī Naģežda Seile, sportskolas pāris sporta vingrošanas trenere. Bet mēs tikmēr šeit Ventspilī turēsim īkšķus par izdevušies startiem un zelta medaļām.